bija viens ārzemnieks atbraucis un dzīvoja tepat viesnīcā. Un viņš tā kā, viņš nezināja īsti, kas tur rakstīts, viņš nesaprata, kas tas ir. Viņš ienāca, viņš paskatījās, un viņš bija tik laimīgs, ka viņš aizskrēja uz viesnīcu, atstāja savu bagāžu un nāca atpakaļ. Un lūdzās un teica, cik brīnišķīgi jūs pilsētā kaut kas tāds ir, mums arī to vajag. Tad, kad es mācījos garīgajā seminārā, tas garīgais tēvs, monsinjors Antons Smelters, daudz stāstīja par nemitīgu adorāciju. Es domāju, tā kā es būšu prāvests, es labprāt gribētu, lai manā draudzē būtu adorācija. Un, protams, tas nebija iespējams uzreiz atnākot, bet ļoti ātri pēc tā, kā es atnācu uz Madonu, un tas bija jau 99. Gadā, un mēs atvērām baznīcu, lai viņa ikdienā būtu vaļā, lai cilvēki varētu nākt uz privātu lūkšanu. Un bija dežuranti, kas stundai pa divām stundām nāca uz baznīcu, un mēs to saucam dežūrēt, bet īstenībā viņi nāca lūgties. Un tad nobrieda jau situācija, un man liekas, tur liela nozīme bija alfa kursiem, jo cilvēki nāca, iepazina kristietību, un es saku, mēs gribam kaut ko vairāk. Tad vēl sagadījās, ka atbraucu viens tāds misionārs, kurš par šīm lietām runāja un iedrošināja. Un tad mēs saprotam, jā, ka ir jātaisa nemitīgā tāda lūkšanas vieta. Šo kapelu mēs uzsākām kopā ar Patriku no Austrālijas, un kurš bija uzaudzis blakus lūkšanu kapelē šādai, kur diennakts lūkšanas, un viņš bija sajūtis sev aicinājumu, viņš brauca pa visu pasauli dibinot šīs kapeles. Un šī ir Latvijā tā, ko viņam izdevies nodibināt. Man personīgi šķiet tā skaista liecība tāda ekumeniskai sadarbībai, jo katra draudze rūpējās par lūkšanu, par dievkalpojumiem, bet šeit tas ir tāds draudžu kopīgs projekts. Un jau no pirmsākumiem mēs centāmies iekārtot kapelu tā, lai tur ik vienas konfesijas piederīgais justos kā mājās. Ir tāda versija, ka ekumeniskā kapela, kur notiek vissvētākā sakramenta adorācija, kas nozīmē, ka ir konsekrēta dievmaize, kas ir izstādīta šajā te monstrancē, kas ir vienkārši tas ietvariņš, ja, tāds raksturīgs katoļiem, ja, bet kur notiek ekumeniska lūkšana, kur sadarbojas visas, nu, teiksim, nu, visi kristieši principā. Ja. Tas ir, es domāju, ka pat unikāls visā pasaulē. Ir pasaulē citas vietas, kur arī notiek nemitīga pielūksme, vai ar dziedāšanu, vai ir vēl kādas vietas. Bet nu, šeit Baltijās noteikti nevienu tādu nezinu vietu. Un, kad būtu tāda tieši adorācijas kapela ekumeniskajā, nu, tas ir kaut kas unikāls. Un te mēs redzam, ka nu, ekumenismas darbībā kā notiek. Ka nevis tur teologi sanāk kaut ko spriež, bet ka tie, kas vietējā kopienā dzīvo, viņi nāk lūgties un un tas ir tas, kas viņus vieno. Atceros vēl tajā laikā, man bija kādi kolēģi, kas teica, Richard, met mieru, tur nekas nesanāks, izgāzīsies, labāk atsakies, vēl pirms esat uzsākuši to darīt. Jo es drīzāk, ka pēc dažiem mēnešiem cilvēki piekusīs viņiem, vairs negribēsies to darīt, viņiem apniks šī ideja un būs jāslēdz ciet. Un es domāju, nē, mums izdosies, un ka, jo tā ir nu, tāda garīga vajadzība. Un jā, lūk, 10 gadi jau šī kapela darbojās. Un var apbrīnot, ka pilsētā, kurā ir kādi 8000 iedzīvotāji, var nodrošināt šādu nemitīgo lūkšanu cauri diennakti, ka vienmēr ir vismaz viens cilvēks, kas tur lūdzās. Un, ja mēs salīdzam ar Rīgu, kur ir 100 reizes vairāk, ir apmēram 800 000 iedzīvotāji, tur vajadzēja būt 100 kapelām. Nu, tur knapi tiek galā ar vienu. Un tad liekas jā, ka madonieši to ir nu, paņēmuši kā nu, savu un ir gatavi nu, turēt rūpi. Madonai bija sauklis pilsēta, kurā esi gaidīts. Un tad lūk, šeit ir pierādījums, ka ir viena vieta, kur vienmēr esi gaidīts, kur vienmēr durvis ir vaļā. Visas 24 stundas diennaktī, visas dienas nedēļā, visas dienas gadā. Nepārtraukti, bez pārtraukumiem nepārtraukti. Šeit kapelā ir kāds cilvēks, nav jau tā koncentrācija, nav tā visu laiku, kad tu sēdētu tur, kā katoļi saka, adorācijā, ja, kad tu sastiendzis uz ceļiem un tagad lūkšanas pozā visu laiku. Nē, tā nav, tu vari pilnīgi brīvi justies tajā kapelā. Cits lasa kaut ko, cits dzied, cits vienkārši lūdzās. Dievs ir vajadzīgs visiem cilvēkiem.
Dažreiz mēs kaut ko sarežģījām un kaut ko nepasakām vai pasakām pa daudz un cilvēki tiek atbaidīti, bet šeit viņi sajūta Dievu tu. Kurš cilvēks, kāds arī saka, es pirmo reizi, es nekad neesmu bijis baznīcā, es šeit uzrīkstējos ienāk. Ja kāds vēlās aiziet palūkties uz baznīcu, viņam jāmēro no centra diezgan tāls ceļš. Un tāpēc vajadzēja kaut ko centrā. Tad zvanījām domas priekšsēdētājiem, jautājām, kas ir ar to bijušo kafejnīcu. Viņš saka, nākamajā domas sēdē mēs izskatām jautājumu, ka tur grib to pārbūvēt, vēl taisīt piebūvi un arī veidot kafejnīcu. Saka, mums arī ir ideja par šo ēku. Labi, rakstiet savu ideju. Tā mēs iesniedzām tādu kristīgo draudžu, tādu kopīgu ideju par adorācijas kapelu. Domas sēdē, notika diskusijas un lēma par labu tomēr šai lūkšanu kapelai. Es esmu kristiešu ekumēnisma liels atbalstītājs. Rihards arī viņu Madonā ienesa. Un man šī ideja likās ļoti, ļoti simpātiska un svarīga, kas teiksim, vieno cilvēkus. Tas, es domāju, ir tas pamats, kas man arī mudināja šo ideju aizstāvēt un pielikt pūles, lai viņi realizētos. Es tā īsti neatceros, ka būtu īpaši liela pretestība, bet diskusija gan bija. Diskusija pie deputātu galda bija, cik es atceros, diezgan spraiga. Un domas arī dalījās, bet nu, izdevās pārliecināt deputātus par to, ka šī vieta, teiksim, garīguma kopšanai ir jādod labs lēmums, kurreiz sanāca. Ēka, ko mēs šodien zinām kā lūkšanu namiņu, īstenībā ir ļoti interesantu vēsturisku stāstu. Izrādās, savulaik tur ir bijusi cietuma iemītniekiem pirts. Ļoti interesanti, šodien tas ir lūkšanu namiņš. Ja mēs tā paskatāmies, tātad pirts, kur mazgā miesu, šodien tātad lūkšanu namiņš, kur iztīra dvēseli un garu. Tātad tā ēka saglabā to savu sākotnējo funkciju. Un tad pa vidu, protams, ir bijusi akācija, tātad kafejnīca, bet te mēs noķeram arī tādu interesantu mirkli 40. Gados uzbūvēts liels mūra žoks, kas norobežo teritoriju, kur šodien varam pasteigāties. Un 1960. Gadā entuziasts, mākslinieks, fotogrāfs Jānis Šūsters riskē un ar savu fotoaparātu nofotografē, kā buldozers nojauc šo sētu. Un to varam uzskatīt par tādu vēsturisku mirkli, jo īstenībā tādas lietas fotografēt nedrīkstēja. Tas varēja beigties ar to, ka kamera tiek atņemta un tiek varbūt pat sadauzīta. Mūsdienās sētas nav. Mēs arī to varam aiziet un pārbaudīt, paskatīties, ka ļoti labi redzam šo sakārtoto teritoriju, skatu uz kultūras namu, skatu uz lūkšanu namiņu. Vēl ir kāds interesants fakts, ka blakus kapelai vai blakus pirtiņa esošajā ēkā atradās cietums, un tas bija 20. Gados vienīgais cietums, kas ir ierīkots privātpersonai piederošā ēkā. Jo citi cietumi Latvijas teritorijā atradās valsts īpašuma celtnēs. Kristiešiem baznīcai viņai ir ļoti svarīga tāda loma, rūpe par mūsu garīgo pasauli, par mūsu emocionālo pasauli, ko nevienmēr pašvaldība var piepildīt. Pašvaldība vairāk rūpējas par materiālām lietām, protams, kultūra, sports, kas ir, teiksim, šīs emocionālās komponentes, bet ļoti svarīgi ir, ka garīgums tiek kopts arī no draudžu puses. Un ja šīs kristiešu draudzes ir kopā, un ja viņas vienojas šādam lielam darbam, jā, jo tomēr diennakts režīmā lūkšanas kapela un vienmēr tur ir cilvēks. Un tā ir apņēmība un tā ir liela sevis ziedošana. Uz eņģeļa spārnu es uzlieku lūkšanu savu, lai aiznes viņš to uz tapasu dārziem, kur mazais bērns Jēzus un lai pārbēr šo lūkšanu brīnišķās rozēs. Lai nolīst par zemi šāds brīnišķīgs lietus, lai nolīst par zemi. Lai nolīst par zemi šāds brīnišķīgs Amen.
Priekš manis kapela laikam ir Madonas sirds. Ja man jautātu, kur ir Madonas centrs, tad es domāju, ka es teiktu, ka tā ir kapela. Tur notiek tik lielas lietas, kaut arī neredzamas, un es domāju, ka tā ir liela svētība mūsu pilsētai, mūsu cilvēkiem, mūsu iedzīvotājiem, arī mūsu viesiem, ka šeit ir tāda vieta, kur var atnākt vienalga kurā laikā, vienalga kāds tu esi, un pabūt ar sevi, pabūt ar Dievu, pabūt klusumā, pateikt paldies vai palūkt. Tas priecīgi, ka mums ir kapela. Mēs esam visvairāk naktīs, jo varbūt kādu brīdi bija grūti to laiku tā saorganizēt. Un mūsu pieredze naktīs ir ļoti svētīga. Vispirms tu pats esi aizgājis projām no saviem ikdienas pienākumiem, un tas veido tavas attiecības ar Dievu, ka tu vari saņemt un tu vari izteikt to, kas tev dziļāk ir par visām tām sadzīves lietām. Un arī ierodas visādi ļoti interesanti cilvēki. Vienreiz atnāca puisis zeķēs, bet bija ziema, un viņam bija problēmas ar draugiem. Un bez lūkšanām vēl varējām arī aizvest viņu mājās. Ir ienākt cilvēki ar ļoti dziļām sirdsāpēm, kur varbūt dienā neriskēt, kur varbūt neaizies pie kāda, lai par viņiem aizlūdzu. Viņi pat īsti nezin, ko viņi meklē, bet īstenībā visi cilvēki meklē mieru, meklē attiecības, un attiecības ar Dievu ir tas dziļākais, kas palīdz visos iespējamos laikos un vajadzībā. Viens no pēdējiem gadījumiem, kad par nakti cilvēks nāca arī viena sieviete, viņai brālis bija aizvests uz slimnīcu ar sirdi. Viņa teica, ka nu, brālis mirst faktiski. Ja. Un viņa bija ļoti, ļoti tāda emocionāli tādā grūtā situācijā. Ja, un viņa lūdzās, tiešām no sirds lūdzās, un es viņai arī lūdzos kopā ar viņu, un tad mēs arī parunājāmies. Es viņai nesen satiku, un viņa man teica, ka ar brāli viss ir kārtībā. Kāda mamiņa, kas gaidīja bērnu, bija ļoti, ļoti sabēdājusies, jo ārsti teica, nu šis bērns būs slims. Un viņa uzticēja šeit Dievam šīs lietas, un šobrīd ir piedzimis vesels bērns. Un arī cilvēki, kas ienāk tādos brīžos, ka nu, viņi ir ļoti slikti noskaņot pret sevi, kaut kas ar viņiem varētu notikt. Un tā, ka tu redzi, ka viņš nomierinās. Ja? Tas sevišķi notiek naktīs. Ja? Ka viņš nomierinās, tas jaunais cilvēks, ka viņš spēja piedot, varbūt, ja? Pārestības, ko viņš tikko ir saņēmis, ka viņš spēja paskatīties savādāk uz visu. Ja, tas ir ļoti būtiski. Man taisni varbūt pat patīk, ka es viens pats tur esmu naktī. Parasti cilvēki nu, tur neienāk, ja, bet ir gadījumi, kad atnāk arī nakts vidū. Vai tur no spēļu zāles. Es visu iztērēju, sapratu, ka viņam nav vairs nekā pliks un nabaks. Vai viņš no kroga ir atnācis, jau iedzēris, vai varbūt piekauts, vai varbūt tur ģimenes kaut kāds strīds, nu kas tik nav bijis. Un cilvēki ienāk vienkārši vai izraudāties, pateikt kādam dzīvam cilvēkam savu problēmu, savu sāpi, varbūt palūkt padomu vai kaut kā tamlīdzīgi. Un ļoti daudz tādu sarunu ir bijis šajos 10 gados. Ja? Viņas nav bieži, ja? bet tomēr ir. Un šie cilvēki, kas ienāk, viņam tiešām ir vajadzīga palīdzība. Un es iedomāju, kas būtu, ja viņam nebūtu šī palīdzība tenī brīdī. Ja? Tas būtu ļoti sāpīgi tiem cilvēkiem, es domāju. Varbūt, ka būtu arī pašnāvības. Protams, varu minēt tikai, kas varētu būt. Ja? Bet tā, ka cilvēks jebkurā diennakts laikā, viņš var šeit ienākt, un šeit ir dzīves cilvēks priekšā. Man šķiet, ka tā ir tā lielākā vērtība. Es arī pati izvēlos nākt reizi nedēļā, un man ir tāda sava stunda, tā parasti ir piekdienās no rītiem. Bet es dažreiz esmu bijusi arī vakaros. Un es zinu, ka pirmos gadus man bija nu, ļoti bailnāk, nu ne ļoti, bet vispār bija neumulīgi, jo tu paliec viens un ir tumšs un apkārt visādi tur staigā, un es nekad nezināju, kā tas ir. Un tad vienā tādā reizē, nu jau vēls vakars, un es tur esmu viena, un tad ienāk tāds rokeris riktīgs, tāds ar tādu ķēdi.
tādu ķēdi. Un viņš nostājas durvīs tā priekšā, nu tāds riktīgs, un es saprotu, ka viņš ir alkohola reibumā, un es saprotu, ka es iziet nevaru, jo otras izejas tur nav. Un es sēžu un saku, Jēzu, cauri ir, dari kaut ko. Un tas bija tik interesanti, ka apmēram pusminūtes laikā kafēlā ienāca, bija tāds klejojošs mūks. Viņš bija mūks kapucīns, baskāju kapucīns, īsti nezinu, bet nu, tāds mūks, kurš ceļoja pa visu Eiropu. Un viņš tieši tajā vakarā bija Madonā un viņš ienāca pie manis tajā kapelā. Un viņš sāka ar viņu runāt un angliski, tas, protams, neko nesaprata, bet nu, tad viņi tur sāka mēģināt saprasties. Un tā bija priekš manis tāda, paldies! Tā, bet ir daudz liecības. Es esmu dzirdējuši arī no daudziem cilvēkiem un daudz ko arī redzējusi. Man bija viena draudzene, tāda kristīta meitene, bet nepraktizējoša. Un tad viņa man vienreiz jautāja, kas tāda pa mājiņu tur ir? Un tad es viņai tur mēģināju sākt stāstīt, tā ir kapela, un tur var adorēt, un tur ir sakraments un dažādas tādas lietas. Un viņa uz mani tā skatās, viņa saka, jā, bet es neko nesapratu, ko tu teici, bet es tā saprotu, ka tas ir priekš jums, tiem ticīgajiem. Un tad es atcerējos, man kādreiz viens cilvēks bija teicis, ka tā mazā maizīte, kas tur ir ielikta, ka tas ir pats radītājs un viņš ir kā saule, kas apspīd visu neatkarīgi no tā, vai tu esi labs, vai slikts, vai ticīgs, vai neticīgs. Un tad es viņai to tā arī saku. Viņa tā sēž un viņa tā, es tagad sapratu, tas ir kā spā. Tu iei un tu iznāc smukāks. Un es domāju, tāda mazliet tā kā smieklā, bet īstenībā ļoti liela patiesība, man liekas, tajā ir, jo bez savas piepūles tu kļūsti labāks, atrodoties tā klātbūtnē, kurš ir visu radījis. Atceros, kad pats kādu nakti pavadīju lūkšanā, ienāca viena sieviete, kas bija ļoti satraukusies. Un es jautāju, kas noticies. Viņa pārdzīvo pār cietušajiem Maksimas traģēdijā. Jo tikko bija daudz cilvēku gājuši bojā, un šai sievietai sāp sirds par cietušajiem. Kur iet, ja tev sāp sirds? Lūk, viņa atrada šo vietu kapellā. Un man liekas, ir skaisti, ka ir vieta, kur tu vari aiziet arī paraudāt. Kur tev nav jāuztraucās, ka uz tevim kāds šķība skatīsies, kāpēc tu raudi. Un ir arī daudz priecīgi notikumi bijuši. Es katru gadu cenāmies jaungada nakti būt arī pie kapelas. Atceros, kopā ar lutrāģu mācītāju, tagadējo Liepājas bīskapu Hansu, mēs cienājam cilvēkus ar tēju un kafiju pie šīs kapelas, tieši jaungada naktī pēc salūta. Un aicinājam arī visus garām gājējus ienākt kaut uz brīdi, palūkties un uzticēt jauno gadu Dievam. Stāvēja rinda, kas gribēja uzsākt jauno gadu ar lūkšanu. Tas man bija liels iepriecinājums. Tad es ievēroju, ka divi zēni, pusauži, kaut kā 12 gadu veci, iegāju. Un ilgāku laiku tur pavadu un neiet ārā. Mēs jau beidzam dalīt to kafiju. Es ieju iekšā kapelā nedaudz sasildīties. Un redzu, ka viņi sēž. Un ar tādām nopienām sējām skatās uz monstrance. Un saprot, ka viņi orientējās, kas šeit notiek. Ka tā ir īsta lūkšana, ka viņi sarunājās ar Jēzu. Es biju izbrīnīts, jo es viņus nepazinu. Man liekas, ka es tik ilgi jau kalpoju Madonā, un es visus ticīgos jauniešus vismaz sejā pazīstu. Es arī viņam jautāju, saku, puiši, izskatās, ka jūs te ne pirmo reizi. Saku, jā, mēs te bieži ienākam. Saku, un kā jūs tā izdomājāt, šeit nāk? Vienu reizi mēs gājam garām, un viena sieviete lūdza, vai mēs varam šeit viņas vietā palikt padežūrēt, jo viņai jāiet uz autobusu. Tā mēs palikām, mums iepatikās, un tāpēc mēs tādi bieži nākam. Un tas, ka tādi pusauģi jaungada naktī izvēlās nevis iet kaut kur tusēt, bet izvēlās pusstundu pavadīt klusā lūkšanā kapellā, man tas bija milzīgs gandarījums, milzīgs iepriecinājums.
tādas zīmītes, lapiņas, kur lūkšana lapiņas, kur cilvēki var uzrakstīt savas lūkšanas, gan par dziedināšanu, gan par attiecībām, gan arī par finansiālām lietām, par darbu. Un ar vienu vairāk ir tas, ka cilvēki pateicas Dievam par to, ko viņi saņēmuši. Un cilvēki reāli saņem, ja viņi tur viņi protams, viņš palūdzās, viņš uzliek svecīti, viņš uzrakstē lapiņā to savu to un arī to, kas ir lapiņā rakstīts par tiem arī citi lūdzās. Šī vieta pašā centrā ir laba ar to, ka, ja tu vēlies kaut vai uz īsu brīdi pienākt, tev nav jāiet kaut kāds liels līkums. Tu ej uz kādu iestādi, ej uz veikalu un ienāc kaut vai vienkārši sasveicināties. Nu, mēs zinām, ka draugiem ir svarīgi nevienmēr ilgu laiku pavadīt kopā, bet kaut vai satikties, redzēties, pamāt ar roku un pateikt sveiki. Un tā var arī ar Jēzu iet šajā kapelā. Pamāt roku, pateikt sveiki. Un šeit fakts, ka tā ēka pieder pašvaldībai, nevis vienai konfesijai, tad arī visi, varētu teikt, tā ir uz līdzvērtīgām tiesībām tur. Un jā, es domāju, ka šai lietai ir noteikti Jānes augļi. Es domāju, ka pilsēta ir tikai ieguvēja, ka tur ir kāds, kas lūdzās, Daudz tas pat nenojauš, ka tas, ko viņi ir kādu piedzīvoši kaut ko labu, īstenībā balstās lūkšanā, kas ir izskanējusi šajā kapelā. Yeah.